ļoti noderētu. Labi, nospēlēja Kuadi, jo iespēja gūt vārtus un 1-0. 10. Minūtē ar pirmo vārtu gūšanas iespēju RFS panāk 1-0. Lūk, šeit arī pieredzes pietrūka Jelgavniekiem, jo pirms tam Kuadi ar muguru nospēlēja ļoti labi, atbloķē pretinieku. Pretiniekam visdrīzāk vajadzēja mēģināt spēlēt pozicionālo aizsardzību, nevis lūkot bumbu pārtvert. Un šis pārtveršanas mēģinājums izvērtās tā, ka ļoti neveiksmīgi Kuadi ar muguru nobīdīja aizsargu un uzreiz ieguva piespēles iespēju. Te mēs jau redzam pašas beigas. Tā, ka ir vērts par viņu runāt. Atkal Cedriks uz priekšu un atkal ļoti laicīga piespēle. Emersons var pats izšķirt. Arī Emersons meklē tomēr partneru līdz tukšiem vārtiem. Izspēlē RFS un Andrejs Ilič 42. Minūtes noslēgumā panāk 2-0. Un arī Ilič atbelta Regžam. Hei, Marko, es arī divus esmu iestis. Un Ilič sasniedz 8 vārtu atzīmi. Ja turnieks futbolistiem pārējie centra aizsargi bija augstāka, Purs un Veikrīgars nesaskaņoti tieši centra aizsargu trio nospēlē. Es domāju, ka Valēriem Recko būs ko video analīzē, kā arī pašam, kā centra aizsargam pastāstīt komandai. Paliek tādās puspozīcijās Jelgavnieku centra aizsargi. Nu, šādās situācijās ļoti brīvi var uzbrucējs aiziet ļoti augstu, Ilikš to arī dar. Kumā neguva, tomēr piedalījās šī sagravis radīšanā, toties vārtus gūst Dmitrijs Zelenkovs, kurš ieņemis Kuadio pozīciju zem uzbrucēja, iznirst un asi uzsit. Un jau trešie vārti Dmitrijam Zelenkovam, cilvēkam, kurš sezonas sākumā ļoti maz spēlēja, un nebija ne pirmā, ne otrā izvēle, un tagad pēkšņi viņš uznirst. Tukumā tieši Zelenkovs guva, teicu par Golijanin, Golijanins ne, bet Zelenkovs jā. Un arī šodien vārti viņam un 3-0 RFS labā 86. Minūtē. Un tieši arī Golijanis piespēlē un veic rezultatīvu piespēli. Lūkāda, divas labas maiņas Viktoram Morozam. Divi futbolisti ilgi gaidīja savu iespēju tikt laukumā šīnī mačā. Golijanis arī mugura. Patiņčuks nepietiekami agresīvi ļauj izdarīt brīvu piespēli. Nenostrādā līdz galam aizsardzībā. Iesist vārtus. Jelgavai bija, taču lai pretendentu uz punktiem pret tādu pretinieku jārealizē teju visas iespējas un teju Golijaninam savukārt momentiņš un ļoti viegli, akurāti viņš ievirza bumbu vārtos un tas, ko minēju. Nedrīkstēja jelgavnieki izjukt pa vīlītēm šajā spēlē, tāds pavisam nesmuks rezultāts, kāds, kas nebūs redzējis ar spēli, pateiks viss skaidrs tur. Divas dažāda līmeņa komandas, futbols vienos vārtos, lai gan vēl pirms dažām minūtēm bija rezultāts tikai 0-2 un jelgavnieki arī ik pa brīdiem pretendēja uz 1-2 un intrigas atjaunošana, bet galu galā ļoti nesmuks 4-0. Un jā, sagrāvis. RFS pēc 7-1 tukumā pievieno 4-0. Iespējīgi skaitļi, iespējīgi cipari. Nu, Rīga ir 12 spēlēs 30, būtie vārti. RFS tiek līdz 26. Nu, Liepāja nemā.